Re! Viss ēters ir te! Latvijā pašlaik cirkulē gan Covid-deltas, gan omikrona paveids, taču ļoti lipīgais omikrona paveids vairākās Latvijas pilsētās kļūst par dominējošo. Tas ņems virsroku, piemēram, Jelgavā, Jūrmalā, Valmierā, Jēkabpilī un Salaspilī. Taču omikronam ir vēl lipīgāka versija par esošo, un tā ir fiksēta arī Latvijā. Nacionālās references laboratorijas vadītājs norāda, ka Latvijā 3% no visiem sekvencētajiem jeb atšifrētajiem vīrusu paraugiem ir atklāts omikrona pakštips, kas ir vēl lipīgāks par esošo omikronu. Ko mēs zinām par omikrona paveidu? Pašlaik viņam ir trīs apakšpaveidi, pirmais, otrais, trešais. Pirmajām ir 33 mutācijas, tam otrajam, kurš tagad ienāk, viņam ir 31 mutācija, tad pa divām mutācijām mazāk, bet tas mutāciju salikums ir savādāks. Un tas padara šo paveidu, šo apakšpaveidu, faktiski nedaudz vairāk tātad lipīgāk. Ja? Un pēc ārzemju datiem, pēc dāņu datiem, viņš ir pa 30% lipīgāk, ja mēs salīdzinām ar to pirmo omikronu. Laboratorijas vadītājs norāda, ka jaunais omikrona paveids jau dominē Dānijā un arvien straujāk izplatās jauniešu vidū.